Vai zināji, ka Latvijā ir 5. ātrākais internets pasaulē? Pateicoties attīstītajai infrastruktūrai, mēs apsteidzam daudzas citas valstis un ieņemam vadošās pozīcijas mobilo datu patēriņa ziņā. Latvijā ražotos produktus izmanto interneta pakalpojumu sniedzēji, uzņēmumi un individuāli lietotāji visā pasaulē. Pieredzēti pat pasaulē augstākajā virsotnē – Everestā. Internets ir neaizstājams palīgs arī rallija trasē, lai sekotu līdzi braucēju gaitām. Pievienojies mums 2024. Gada vasarā, kad pirmo reizi Latvijas vēsturē organizēsim pasaules VRC rallija posmu.